Brīvdienās Jēkabpilī uz Meža parku sāka kursēt bezmaksas maršruta autobuss. Tas uz peldēšanas sezonu ierīkots iedzīvotāju ērtībām. Esmu ļoti priecīga, sen gaidīju autobusu stācijas, jo man ar maz bērnu kājām ļoti tālu iznāk iet no pieturas. Priecīgs par atvērto autobusu maršrutu arī desmitgadīgais Matīs. Kur parasti tu kāpi ārā un cik tālu gabalu mēroji kājām? Nezinu, kāds kilometrs no slimnīcas, tur mēs braucām parasti ar autobusu. Sestdienās, svētdienās līdz 31. augustam autobuss kursēs ar stundas intervālu no pulksteni 11. Līdz 19.30. Paldies par autobusu, про такой маршрут, что вот пустили такой маршрут. Как часто вы ехали до сих пор? Ну, мы бывало ехали вот так, то машиной где-то кто-то подвезет, то так, вот так вот. Autobus no Meža parka brauc līdz tirdzniecības centram Sala Rīgas ielā. Pieturvietās jaunā iela, kas ir iepretim jaunajai Kapličai un Bebru iela, tikai izlaižot pasažierus, kas brauc pēc peldes karjerā vai atpūtas Meža parkā. Savukārt jaunus pasažierus braucienam uz atpūtas vietu uzņem visās pilsētas autobusu maršrutu pieturvietās. Vidusdaugavas televīzija novēroja, ka maršruta autobusu uz Meža parku izmanto ne tikai atpūsties un peldēt gribētāji, bet arī gados veci ļaudis, kas dodas apkopt savu senču kapu kopiņas Jēkabpils pilsētas kapos. Šāda bezmaksas maršruta autobusa nodrošināšanai domas deputāti no Jēkabpils pilsētas pašvaldības budžeta atvēlējuši 2000 latu. Aiga Kuzmina, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.